Daugavpils pilsētas esošajā sārsniecības iestādē trūkst medicīnas māsu. Lai tās piesaistītu darbam, 24. augustā kārtējās Daugavpils pilsētas domes sēdēm tika atbalstīts jautājums par pašvaldības stipendijas piešķiršanu studējošām medmāsām. Domes veselības aprūpes plānošanas komisija sniedzā atzinumu par specialitātes medicīnas māsa piesaistes nepieciešamību Daugavpilī. Pamatojoties uz šo atzinumu tika pieņemts lēmums no pašvaldības budžetam māsām sekt pilnā apmērā apmācību izdevumus no valsts nefinansētās trīs māsu izglītības programmās – bakalaura studiju programmā māsu pamatspecialitātē un papildspecialitātē un magistra studiju programmā māsziņas. Kā norādīja domes priekšsēdētāja vietniece Līvija Jankovska, tagad Daugavpilī būs iespējams iegūt magistra grādu specialitātē māsziņas. Šogad tiek piešķirtas 15 stipendijas šīs specialitātes ieguvējiem. Arī Radiņa universitāte esot piešķirtas 30 budžeta vietas bakalaura programmā. Tomēr ir viens noteikums, ja apmācības notiek Daugavpilī, tad pēc profesijas iegūšanas speciālistam vismaz 5 gadi būs jānostrādā pilsētas medicīnas iestādē.